Oskars ļoti ilgi prātoja, un viņš domāja, vai stāstīt saviem sekotājiem, vai nestāstīt. Un tad tomēr viņš ilgi prātojot, izdomāja, ka kāda starpība, ko citu padomās, jo Oskars taču tāpat vienmēr veda dienas grāmatu. Nu, vot, un sakarā ar šo jautājumu ir tā, ka... Mēs sākam jaunu seriālu. Jā, būs jauns. Mūsu dzīvē dienas grāmata jauna. Mēs atverām savu zālītes biznesu. Mēs veidosim seriālu par to, kā mēs stādam zāli. Nu, nē, viņš pilnīgāko čušu pateica. Būs jauns seriāls, tie, kas tādi gudrāki, nu, tagad apstādinat video un uzrakstat, kā jums šķiet, kāpēc mēs iepērkam tādā kvantumā zāli. Kas tur bija, kad tu tā skatījies? Tāpēc, ka mēs nopirkam zemi. Un mēs uzsākam jaunu seriālu, kā mēs iekārtojam savu sapņu zemīti. Pareizi, nu, viss ir ļoti vienkārši. Bet... Un Oskars teica, ka viņš dalīsies ar to, ko mēs tur darīsim, kāpēc mēs darīsim. Ja kas, mēs neko no kā nerubījam. Jā, tur vienkārši jautries, bet būs viena nosacījuma, lai veidot viņu publiski to saturu. Davai kādi? Vajag atgriezenisko saiti no skatītājiem. Dot padomus, rakstīt komentārus, nevis noskatīties un nenospiest laiku un neierakstīt komentāru. Ja tā būs, tad es taisīšu viņus slēptos priekš mums atmiņām tos video, jo kā man publicēt video, ja neviens nereaģē uz viņu. Bet pagaid, ne visi arī Rubija kaut ko par to tēmu arī atcerēs. Nu labi, bet vismaz var uzrakst to, apsveic Malič, beidzot jūs 10 gadus sapņojāt par zemi un beidzot jūs viņu nopirkāt. Nu, visam savs laiks, visam savs laiks. Arī Amēlija ilgi gribēja. Pirmo kumti, kas jūs nebija, jūs nepareizi zāli nopirkāt. Jums saka, vajadzēja tādu un tādu pirkt. Jā, tu kāpēc neesi piesprāstīts vispār? Labi. Tad turpinājumā Oskars runās, tāpēc, kad es slikti runāju. Turpinājumā mēs viņu aizbrauksim un noprezentēsim mūsu jauno gabalu, kamēr viņš vēl nav pārvērties. Tātad īsumā garumā runājot par šo visu radušo situāciju. Dzīvoklī dzīvot ir forši, un īpaši, ka viņš ir izremontēts, bet savu zemi gribējās jau sen, lai celtu vasarnīcu vai māju, lai var iziet ārā, tur, es nezinu, pārsauļoties, vai ne? Šāšlikus cēpt tur. Jā. Zini, es esmu saskatījies visādas video, kur čortojās, nu tā kā dusmīgi vīrieši. Jā, beidzot būs savu zemi, varēs šašliks cept atpūsties, bet īstenībā visu laiku jārukā tad, kad tev ir zemi. Visu laiku kaut kas jādara, visu laiku kaut kas jālabo, jāpļauj, jārūpējās, tā kā. Bet vienalga būs tā bauda, ka tur uzšinies kaut kur svaigā gaisā. Bērni maziņi, viņi varēs arī pa svaigu gaisu dzīvoties. Bet šobrīd ir tā, ka tas zemes gabals ir pilnīgi nulle, tur nekā nav. Un tas ir forši. Mēs tā kā no nulles visu darīsim. Nākamajā sērijā būs traktors. Traktors... Es domāju, tu uz vietas jau izstāstīs, kas tur, ko tur. Bet mēs ilgi tērām tur un krājām un visu kaut ko ņemāmies. Mēs jau 10 gadus sapņojam, jā, un mums naudiņa nepietika vienmēr zemē. Bet, tā tikai proporcionāli cenas tikai auga uz zemi, nu tā kā ļoti traki. Bet nu, mēs tur tagad vienu dīliņu tādu sakritību mums tur sanāca un mēs nopirkām. Pavēlti, jo gluži arī nedabūjām, protams, visu naudu atdevām, mēs tagad palikām tā kā bez naudas, bet reāli mums nav naudas vairāk. Nē, nu kā? Nu, tur ķipa kaut kas tur reku zāli var nopirkt, tur paēst, bišķiņ var nopirkt, bet tagad mums no restorāniem un boltiņa jāatsakās. Jā, tagad mums viss process notiks pakāpeniski, guldīsim pa bišķiņam līdzekļus. Tur sētas nav, jā, nekā nav. Nu, tur būs daudz darba, daudz sēriju, piedzīvojumi, plāni ir visādi, tur būvēt visādas toaletes, tur palīg telpas un šūpolis, tur kādreiz kūpinātavu gribās un grilu un atpūtas zonu, karoči, visu to mēs skatīsimies un veidosim sev par atmiņām šito seriālu, lai pēc tam vecumdienās var skatīties. Mēs esam ļoti tālu. Nu, mums vēl jābrauc 31 kilometrs. Mām! No?
ļoti sakarīgi, mans dēls. Dēl, kad tev būs 18, pastieši šo video. Anekdotas mēs visi zinām. Es pateikšu labu teicienu. Dzīvo dzīvu dzīvi, jo dzīvām dzīvē ir dzīve. Welcome to Bushland. Šī ir Bušu ģimenes jaunā paradīze. Mežā gabalam viena kaimiņa, principā, un pārējais mēs ejam kopā ar dabu. Uzreiz pateikšu, ka tas stirnas staigā. Es viņu satiku stirnu, tā kā mēs baudīsim pēc tam arī meža dzīvnieku klātbūtni. Nu tā tad lūk, iepazīstieties. Šis ir mūsu gabals, kurā ir paredzēti ļoti daudz darbi. Pirmais plānā ir traktors, kas līdzinās šeit zemi. Mēs arī pievedīsim zemi, jo te ir pacēlums un tur aiziet bišķiņu uz leju. Mēs gribam kaut cik bišķiņu taisnāk uztaisīt, plus nu vienkārši nolīdzināt. Tad šeit būs paredzēta tur sēta. Šī noteikti laikam nezinu, pēc tam parunāsim par to. Šitais oranžēs ir tas klosters. Nu jā, es te uzliku tādas... Mums te jābūt šitien sētē, bet es padomāju, ko es tur iešu neko, es uzliku pats izdomāju, kā es gribu sēt, lielāku gabalu sev. Ko tas stāst? Labi. Samazināt gribu. Jā, es tieši otrādi gribu mazāk uzlikt, lai man bail no meža dzīvniekiem. Tā, šitien te bija čūsku midzenis. Ir. Nu, nezinu, vai ir. Te ir kaut kāda kaudzīta. Un. Reiku plešās mūsu gabals iekšā tādā tā kā līdz stūrītim. Nu, kaut kur līdz šejienai. Un tad turies sēta, un tad tur galā. Nu, kādi pirmie iespaidi par mūsu zemes gabalu? Vispār Oskars aizmirs, viņš jau skrēja pirkt žogu, tāpēc viņš atskrēja šo visu salikt. Atnāca kaimiņš kaut ko ar mums pastāstīt. Nu jā, mēs te iepazināmies ar vecīti vien. Bet beigās man visu laiku grauz doma, ka vajag izlīdzināt to gabalu mazliet. Kamera nevar nodot, bet tur ir reku paaugstinājums, un tad iet tāds bišķiņu uz leju. Un šitien iepriekšēji īpašnieks salika tos klučus. Mēs viņus tomēr ņemsim nost, jo mēs bišķiņu visu savādāk iekārtosim. Reku šito te es pārdodu, ja kādam vajag labs tāds firma. Nu, lūk. Nu, kā sakās, kā bija? Lauku sētā darba daudz? Nu, tad bušu sētā darba daudz. Nu, vot. Te ir, kuri būs smiltis un šķembas. Laikam varēs jaukt ar cementu priekš sētas. Arī palika no iepriekšējiem īpašniekiem. Šitā Gucci grils. Jā. Bet vismā forši, redz, ir iemetinātas armatūras, lai vilkme, lai labāk deg visādi, nu, zāriņi, atkritumi, kociņi kaut kādi. Nu, viss, un tagad mēs esam atbraukuši. Rītā mums būs traktors šeit. Un smagā mašīna vedīs, mēs vēl nezinām, cik mums smagas atļaus, bet mums vajag vairākas kravas ar Melnzemi atvest uz šajien. Nu, viņš teica, nu, tātad iepriekšējie īpašnieki uzlika šitos, te? To jau es pastāstīju. Viņiem te bija domāta moduļu māja. Labi, mums teikt, jā, es gribu sazāģēt tos zarus, novākt šito mucu, novākt, lai traktors var rītā atbraukt un vienkārši bombīt te. Un reku mūsu priekšnieks sēž. Amēlī, tu esi brigadieris? Tu esi brigadieris? Jā. Nu, visi dod darbu, dod komandu visiem, lai mēs te strādājam. Tā kā lūk. Oskars aizmirs izstāstīt, ka vēl mēs krupjus redzējām, vardes, ķirzakas, glodeni, zalkti. Labi, ka tava lodze nav bijusi. Nu, kā sakās, gribēju pie tuvāk dabai būt, būs arī tuvāk dabai un satiks daudz dažādas dzīvniekus. Nu, principā es dodu startu, sākam vienkārši jaunu seriālu un viss pareizi. Nu, jā? Reku, mums, nu, redz, mums nekā te nav, ja, vispār nekā nav.
Reiku mēs pēc tam kādreiz nākotnē varēsim iesmiet ar kādu grilu. Mēs te vecais grilliņš mums ar caurumu. Ne? Un šitien mēs pirmo šašliku taisījām šeit. Nu kā ir, tā ir. Nu dzīvojam kā varam. Nu. Pareizi. Mēs jau cilvēki vienkārši, mēs jau nespraigājam. Bet jau dzīvnieki nāk, pēc, ka mums ūdens apkārt trijā. Jā, mums te visur ir ūdens apkārt. Tur rekur ir upe. Es tur iešu makšķerēt vasarā. Rekur ir upe. Šien te ir zivs ķerš. Jā? Forels taisīsim, kūpināsim, jā? Paldies iepriekšējiem saimniekiem, kas mums vismaz gādās. Un sētu mums atstāja, bet sēta tā nostāvējusi, ka viņi ir mazlietiņās jau tā kā sapujusi. Bet es gribu paņemt vārdus no viņiem, nu, nojaukt tos dēļus nost. Jā, no šitās. Un mēs gribam pirkt 3D paneļu sētu. Vēl neizdomājam, kur pirkt, mēģinam kalkulēt, kur lētāk sanāk, lai bišķiņi iekonomētu, kā sakās. Jā, pagaidām mums izskatās, ka depo vislētāk sanāks. Ka tu visu laiku man prasa kāds stiprinājums vai kas ne. Jā, un es stiprinājums U-veidi domāju likt. Bet ir tādi piespiežami Nē, nu, ja kāds te jau skatās, kurš kaut ko vairāk sapratu, jūs droši varat visu kaut ko ieteikt, jo te viss ir nulē. Te vēl priekšā ir ļoti daudz ko darīt, daudz darba. Galvenais, kad es čīkstēju, Oskaram laiku teicu, ka ir ļoti nelīdzena zem, labi, kamēr vispār nevar nodot. Un es viņam čīkstēju par šo čūsku vidzeni. Viņš tur visu laiku staigāja to žogu, gribēja jau pirkt, vai šo sūtam daram. Un šitenī čūsku midzenī, ja? Iekšā, vot šitenī caurumiņā tur. Čūskas lien iekšā. Man ir bail no čūskām. Bet ne no kā nav bail, tikai no čūskām. Nu, vot, un galvenais, es laiku čīkstēju, tad mēs pieņēmām to lēmumu. Vispār tikko skanēja tā kā kaut kāds... Koks nočīkstēja, tāpēc kvējš būšu. Man likās, ka tā kā jūras cūciņi. Domājies. Un es te biju rakusies, man tur ir tāds maiss, es te biju izrakus daudz stiklus. Te kaut kāda mājiņa. Redzi, kaut kāda būdiņa. Jā. Nā. Tu platleņķī nemaz nefilmēsi, skatos? Kāpēc vajag platleņķī filmēt? Tas dabā. Nu, vot. Un man ļoti nepatīk kāda te zem, un es ļoti gribu, lai te izbrauk kā traktors. Reāli žēl, ka tā kamēr nevar vispār nodot. Tad sūdi nesaprotam. Paņemsim reku plēves, viņu mēģināja vākt, viņa man rokās drupa. Un vai šeit, šī vietā, šeit lapsiņa bija, šeit stirniņas redzējām. Nu, čūskiņas te bija, bet visvairāk gabalā man patīk šitā vieta. Vat šiten te tieši. Viņa tāda pasakaina. Pēc ka mešs, saulīte vienmēr iespīd, un tāds skata punkts visu var redzēt. Nē, forši. Un Oskars visu laiku ņemās ar šito žogu punktiem. Un tiem dokumentiem un staigāja te Mērlenta un Mērija. Tas cilvēks paliek. Un vēl mums te meža zemens aug. Bet te viņas vairāk neaugs. Bet te vismaz paliks. Amelija, ko tētis dara? Grābāda. Grābi? Ko dari? Tad jau darīt nav ko. Reiku te ir tāds nelīdzens, un es domāju no šejienes izrakt zemi un nopērt tur, lai taisnāks zemes gabals. Nu tā ir galīgākā čuš. Un vēl tētis katru dienu strādā. Jā. Tētis roka ūdeni meklē. Mums te kaut kur truba iet. Esot truba, kurai Mums vienkārši parādīja pirkstu. Nu kaut kur te. Nav zināms. Bet ir jābūt. Truba, kurai var pievienoties, un mums būs ūdens. Bet, ja mēs viņu neatradīsim, mums būs spici jāroka. Nu ko, Oskars raka bedri. Nu paskaties, nu. Redz, kā cilvēki atpūšas. Smugs grilliņš tāds luxury, vai ne? Šausmas. Jā? Jā, ļoti luxury. Nu, kā pie cilvēkiem. Plēdiņš. Tā izskatās, kamēr te nekas vēl nav izdarīts.
Jā, bet es... Pēc tam būs pavisam savādāka vieta, kur es gatavošu. Būs viss taisns zaļš. Un būs patīkam staigāt. Aizēju parādīt, cik es dziļi bedri izraku un neatradu ūdeni tā arī. Es nevaru tā parādīt, tas tur Amēlija sēž. Tāpēc šitā iešu. Re, kur mums te būs mini piknika vieta. Un re, kur ir tā bedra. Es nezinu, vai ar kameru var nodot, bet ja es tur iekāpšu, man būs aptuveni līdz krūtīm. Varbūt pat vairāk, bet es negribu tur kāpt. Un viņš tā meklē to trubu, un viņš viņu tā arī neatrada. Mēs vispār nesaprotam, kā viņi tā varēja pazust tā truba. Labi, neviens nevar atbildēt jautājumu, kur tieši viņi ir, bet mums viņai ir jābūt. Nu labi. Labi apetīti jums. Mūsu skromnajā, ja? Skromnajā. Virtuvītē. Toaleti viss ir apkārt. No bonusiem. Oskar, labu apetīti. Paldies. Lai labu garšo. Svētku daudz. Jā. Nu ko, dārgie dāmas un kungi? Atcerieties šo izskatu. Kāds viņš tagad kamerā izstās viss taisns. Nu jā. Viss vairāk šits izskats nebūs drīz. Nākamajā sērijā ir traktors un piekabis, fūras. Smagās, nezinu, labi, kamazi, kas vedīs smiltis iekšā. Un mēs līdzināsim. Bet, es teicu, mēs turpināsim šo seriālu, ja ir atgriezeniskā saite, jo mēs viņu taisim priekš sevis, bet ja mēs liekam, dienas grāmatu, liekam publiski, tad būtu ļoti forši, ja jūs arī iekomentētu savus domas un padomas, var arī, protams, kaut ko paheitot, ja gribās tur kaut ko. Vienkārši miedarbība, lai kaut kāda ir. Pēc Melnzemes iztaisnot zemes mēs ar Oskaru sēsim zāli ar rociņām. Sēsim zāli, pēc tam mums vajag sētu nopirkt, jau izmērīt. Mums ir vārti palikuši, jā? Ātri nāc. Mums iepriekšēji saimnieki atstāja sētu, bet viņi daudz dēļi sapujuši un viņai vajag tos betonu stabus. Mēs gribam 3D paneļus likt. Sētu, kas ir daudz vieglāk kopiem un bla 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 visur, jā? Un tad es šito izmantošu dēļus vienkārši materiālos, kaut kur, nezinu, toaletu uztaisīt, apsist vai kaut ko izdomāšu. Šos dēlīšus ņemšu nost, un mums ir ļoti labi bieza metāla vārti, rāmis. Attiecīgi es pie viņa arī piestiprināšu 3D paneli. Vārds mums nav jāpērk, mums ir jāpērk tikai... Ko es vispār gribēju teikt? Tu par vārtiem teici? Kroši mums ir vārti, jā. 4 metrīgi. Nē, 1,90 m. Viena durve, otra durve. Un vēl 5 cm klāti ar eņģītēm 1,95 m, 390 cm. Liela vārta, ne? Fūru varēs iedzīt. Un tad mēs dzīsim iekšā autobusu un taisīsim dārdas pasākums ar subscriberiem kopā. Vispār mēs agrāk solījām, ka mēs kaut kad varētu savākt tos, kas ir pieaugušie, jā? Un ietusēt. Nu, re, kur mēs pasauksim visus ar saviem groziņiem. Jā, un tos taisīsim pikniku. Vajadzēs pildīt anketu, ko tu māki darīt. Strādāsim un atpūtīsim. Jā. Tā kā davai tiekamies nākamajā sērijā ar daudz laikiem zem šī video ar traktoru. I just thought that the